Re, viss ēters ir te! 30 gadi Latvijas kinomākslā ir gan liels solis, gan kino cilvēkiem, gan visai nozarei, lai uz veikumu atskatītos un vairāk par sevi atklātu sev pašiem. To palīdzēs izdarīt monogrāfija Latvijas kinomāksla jaunie laiki 1990-2020, kas ir fundamentāls pētījums par neatkarīgās Latvijas kino. Latvijas kultūras akadēmijas pētnieku darbs drukātā formātā iznāks vēl tikai šī gada beigās, bet jau šorīt mēs varam ielūkoties šajā darbā kopā ar Nacionālā kino centra vadītāju Ditu Rietumu un kultūras akadēmijas zinātnisko asistenti Zani Balču. Labrīt! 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 Es nezinu, tas mazais solīts, lielais solis, tad zinām paralēli varbūt šeit arī ar mēnesi iekarošanu. Kā ir ar kino iekarojumiem pēdējo 30 gadu laikā kopējā aina? Mēs esam apmēram nodzīvojuši tos 30 gadus, vai tā dzīve ir bijusi blīvāka par 30 gadiem un varētu būt arī vecāki jau? Tā dzīve ir bijusi izaicinājumiem un cīņas piepildīta. Tā dzīve ir bijusi ārkārtīgi interesanta, jo būtībā mēs esam sākuši no gandrīz nulles. 90. Gadu sākumā, kad kino naudas nebija vispār, kad bija sabrukusi vecā sistēma, bija jābūvē sistēma ar Eiropas koordinātēm, un pamazām mēs esam no nulles nokļuvuši līdz vairāk nekā 8 miljoniem eiro finansējuma gadā, līdz filmām, kas uzrunā lielu skatītāju auditoriju, un līdz jauniem izaicinājumiem, līdz pandēmijai. Tas kāpums bija tāds lineārs pa nogāzīt, vai tomēr ārkārtīgi viļņains augšā lejā kā pa klumpačiem? Jāsaka, ka katru dekādu var analizēt atsevišķi. 90. Gadi tas bija tukšuma periods, tas bija ļoti sarežģīts laiks. Un tad jau pamazām ar dažādiem vilnīšiem, bet uz augšu. Bet tas lielais, tas sprādziens, man liekas, bija tieši uz 100 gadi, vai ne? Uz 100 gadi bija tik daudz filmu, kā nekad. Zane? Jūs aizdām Zane arī. Droši vien tā mēs varam teikt, ka tieši pateicoties 100 gadai un šai 100 gadas filmu programmai, filmu skaits bija vēl lielāks nekā iepriekš, nekā tas ir tādās regulāros gados, bet vēl ne tikai būtiski atzīmē to, ka bija vairāk filmu, bet tieši šīta kampaņa, Latvijas 100 gadas filmu kampaņa, kura sasniedz tiešām visus, gan Latvijas iedzīvotājus, gan arī diasporu, un tas arī bija tāds ļoti liels pacēlums tieši tajā, ka Latvijas skatītāji novērtē Latvijas filmas. Kas ir tas, kas ļauj šo pacēlumu iegūt? Man vienmēr ir šķities, vai tikai tā naudas porcija, kuras sūro trūkumu, kā jau sacījāt, 90. Gados mēs piedzīvojām, vai tomēr tur tas arī vēl profesionālisms, izglītības jautājumi, prasmes, tehnika un sadarbības iespējas, viss tas kopums arī nāk klāt? Liedzam, tas ir viss kopums, un tieši tāpēc ir bijusi nepieciešama šī grāmata, monogrāfija, kurā ir sastrādājušies 9 autori, radot analītiskus tekstus par dažādiem kino jomas aspektiem. Industriālā platforma, finansēju, ražošana, izplatīšana, tas viss ir tā šķietami smagnēja, bet arī personības, ieguldījums, filmu estētika un stratēģijas. Par ko vēsta Latvijas kino pēdējos 30 gados? Vai ir kāds tāds vēstījuma līnijas, kas iezīmējas izteiktāk nekā citas? Es domāju, ka kinospēks ir daudzveidībā. Žanriskā daudzveidībā, stilistiskā daudzveidībā, un par to liecina arī mūsu kopīgi sarakstītā monogrāfija, kur ir bijusi iespējama gan pateicoties valsts pētījuma programmai KARD, gan arī kultūra kapitāla programmai Kultūrelpa. Zani, kā tad ir tie varbūt daži, ja tā vispār var izcelt no biezes, nezinu, cik biezes vispār būs, 300, 400, 600 lapus, jā, lapus. 425. 425, gandrīz tā trāpīja pa vidu. Vai kaut kādas dažas būtiskās lietas izcelt no šiem secinājumiem, kas 30 gadi tādā vienojošā plānā var iezīmēt mums? Es domāju, ka tas, kas arī grāmatas autoriem ir ļoti atšķirīgs pieejas rakstos, kādus viņi ir izvēlējušies izcelt šo 30 gadu kontekstā. Man šķiet, ka tas, kas grāmatā ir ļoti interesanti, kam mēs arī pievēršamies, ir tas, ka tiek skatīts ne tikai varbūt filmu estētika un tiešām arī šie ražošanas aspekti, bet piemēram, kas tad notiek ar kino darbiniekiem arī šajā gan pārejas laikā, kā notiek šī paaudža pārēja un vai tā notiek. Un kā šis finansējums ietekmē mūsu filmu veidotājus dažādos veidos, un cik sarežģīti tas ir.
Bet droši vien runāt tiešām par tādām ļoti vienotām uzsvarošām tendencēm varbūt ir sarežģīti, jo gan spēle films, gan dokumentāls, gan arī animācijas films atklāt ļoti daudz dažādus autorus, kuriem ir atšķirīgi rokraksti. Un tāpēc arī tas man šeit ir interesants šajā grāmatā, ka mēs redzam ļoti plašu spektru, kāds tad ir Latvijas kino pēdējos 30 gados. Mūsu kino aug un attīstās, mainās un pārveidojas. Ir virkne dažādu filmu, arī animācijas filmu, kas ir saņēmuši ļoti augsts, arī startautisks atzīnības balvas dažādos konkursos. Bet, tas kino pasaules augstākā latiņa, tas ir Oskars, tā ir tā zelta statuete. Kā jūs redzat, kas ir nepieciešams un vai vispār Latvijas kāda filma kādreiz varētu iegūt Oskaru? Nu, es gandrīz gribētu ar jums strīdēties, ka Oskars ir tā galvenā latiņa. Tā ir ļoti amerikāniska latiņa. Tā ir ļoti, teiksim, tā uz mārketingu, uz milzīgu naudas ieguldījumu vērsta latiņa. Eiropā ir daudz vērtīgākas balvas nekā skaļas publicitātes apvītais Oskars. Kannu festivāla balva. Tā ir Eiropas balva. Bet, protams, mēs cienām publicitāti, mēs visi piedalāmies globālā uz mārketingu. Skatītāju daudzums, vai ne? Jā, un jā, varbūt kādreiz, kāpēc nē, tas nav nospraužams tik ļoti konkrēti, jo ir atkarīgs ne tik no finansējuma, bet arī no spilgta talanta un unikāla. Stāsta. Jā, unikāls stāsts. Šarunu pabeidzot, es tieši domāju, ka tas, kas vieno labu kino, tās ir labas idejas noteikti kopumā. Kā Latvijas kino ar ideju rezervuāru? Nu, nemaz uz izsīkumu pusi neiet, visu laiku jauns kaut kas kūsā, kā izskatāt? Ideja ir ļoti daudz, par to liecina ar vienu pieaugošais projektu skaits, jebkurā Nacionālā kino centra konkursā. Un, konkurence ir liela un ar katru gadu kļūst lielāka.